No jaunā gada cilvēkiem, kuriem ārsti izraksta valsts kompensējumās zāles, dzīve kļūs lētāka. Ārstiem receptē jāraksta zāļu vispārīgais nosaukums, bet aptiekāram pēc tā jāpiedāvā pacientam lētākās zāles. Turklāt no šodienas kompensējamo zāļu sarakstā vienā grupā var būt tikai vienas lētākās zāles. Ārsti un pacienti gan bažījies, ka lētākais nevienmēr ir labākais. Tematu turpina Anda Pastare. Jau līdz šim ārsti receptē varēja rakstīt zāļu starptautisko vai vispārīgo nosaukumu. Tagad tā kļuvusi par likumā noteiktu obligātu normu. Vēl vakar bija situācija, ka vienā līdzvērtīgas efektivitātes zāļu grupā varēja būt gan vairākas lētākās, gan dārgākas zāles. No šodienas sistēma izmainīta tā, ka ir tikai vienas vislētākās. Doma ir tāda, lai veicinātu lētāko zāļu izrakstīšanu, lai veicinātu lētāko zāļu lietošanu, arī lai pacientiem nebūtu lieki jāmaksā par zālēm, par kuras var nopirkt lētāk un respektīvi sasniedzot to pašu efektu. Ārstu biedrība iepriekš pauda bažas, ka tiks ierobežotas pacienta tiesības izvēlēties. Speciālisti mierina, ja lētākie medikamenti nenesīs gaidīto rezultātu, pacientam nebūs jāmokās. Ja gadījumā pacientam netiek sasniegts vēlamais terapeitiskais efekts ar kādām no zālēm, viņam ārstam ir jāieraksta pacienta medicīniskajā kartē, un pacients var saņemt citas zāles, un ārstam ir tiesības izrakstīt citas zāles kompensācijas sistēmas ietvaros. Kaut gan būtībā lielu izmaiņu nav, farmaceiti prognozē pārpratumus. Jaunā kārtība attiecas tikai uz tiem pacientiem, kuriem valsts kompensējumās zāles izrakstītas pirmo reizi. Cilvēkiem, kuri kompensējumās zāles jau lieto, tās nav jāmaina pret lētākām. Taču receptes jālas uzmanīgi gan farmaceitiem, gan pacientiem. Ja ārsts varbūt iedomājās šobrīd, ka viņam visur jāraksta starptautiskie, tad var rasties aptiekā problēmas. Jo farmaceitam, izlašot šādu recepti, kur būs starptautiskais nosaukums, ir jādod obligāti lētākais valsts apmaksātais medikaments. Veselības ministrija izrēķinājusi, ka jaunā kompensējamo zāļu izrakstīšanas sistēma varētu ietaupīt 1,7 miljonus latu gadā. Pēc pusgada ministrijai būs jāsniedz valdībā ziņojums, kā jaunā kārtība ieviesta dzīvē un vai tiešām tā nesusi gaidītos rezultātus gan budžetam, gan pacientu maciņam un veselībai. Anda Pastere, Valters Blūms, Latvijas televīzija. Bet donors, kurš nodos asinis vismaz 3 reizes gadā, turpmāk saņems privilēģiju karti. Ar to varēs saņemt atlaides vairākās veselības iestādēs. Ieviešot atlaižu kartes valsts asins donoru centrs grib atbalstīt pastāvīgos donorus un arī piesaistīt jaunus. Centra darbinieki lēš, ka pat laban privilēģiju karti varētu saņemt ap 5000 cilvēku visā Latvijā, jo tik daudz donoru asinis ziedo vismaz 3 reizes gadā.